Ziemeļvalstu politiķu sanāksmē šeit Norvēģijas parlamentā pēc Zviedrijas, Dānijas, Somijas, Islandes un Norvēģijas ārlietu ministru tikšanās secinājumos skanēja, ka ir jārunā skaidra valoda un ir jāmēģina būvēt tiltus pārtai sašķeltībai, kāda ir apvienoto nāciju organizācijā, īpaši akcentējot to uz jauno karu uzliesmojumu tuvajos austrumos. Konflikta risks ir ar tālāku eskalāciju reģionā, kas nedrīkst notikt, un kam var būt ārējs iespējas arī uz mūsu pašu sabiedrībām ar augošu antisemītismu un islāmfobiju, kas Eiropā pieaug. Ziemeļvalstis aizstāv risinājumu par sarunām, kuru gala rezultāts būtu divu valstu Izraēlas un Palestīnas līdzās pastāvēšana, bet vispirms Izraēlē nekavējoties jāielaiž pietiekams apjoms humāno kravu Gazā. The division in the world between the West and the rest is growing. Pasaulē dalījums starp rietumiem un pārējiem ir pieaugošs, un tas ir bijis lielā mērā situācijas tuvajos austrumos dēļ, kur daudzi uztvēruši to tā, ka rietumiem ir dubultie standarti un ka netiek piemērot vienu un tie paši principi attiecībā uz mūsu pretiniekiem un mūsu draugiem. Un tas ir kaut kas, ko mēs Ziemeļvalstis esam apsprieduši un kur mums kopīgi jārīkojas, jo mēs esam par noteiktu principu ievērošanu un kas nedrīkst būt atkarīgs no tā, kurš izdara pārkāpumu. Qualified by who commits violations of them. Lai gan visas Ziemeļvalstis atzīst, ka to pozīcijas ir ļoti līdzīgas, visas ir nosodījušas Hamas teroristiskos uzbrukumus Izraēlai, atzīst tās tiesības aizstāvēties un prasa atbrīvot ķīlniekus. Tomēr Norvēģija ir visvairāk kritizējusi Izraēlu, uzskatot, ka Izraēla ir gājusi pārāk tālu ar saviem uzbrukumiem un centieniem bloķēt humāno kravu piegādes civiliedzīvotājiem Gazas joslā. Norvēģijā ir bijušas daudzskaitlīgas demonstrācijas palestīniešu atbalstam. Oslo policija pat bija izvietojusi papildu spēkus galvaspilsētā, lai nodrošinātos pret varbūtējiem incidentiem, piemēram, pie Izraēlas vēstniecības un arī citu vietu pilsētā. Arī šeit pie parlamenta ēkas bija pulcējusies viena no grupām, kas protestē pret Izraēlas rīcību Gazā. Odita Krenbēga, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Oslo, Norvēģijā.